Es esmu tulkotāja Rūta Karma, un šeit dubultos tulkoju izcilā igauņu rakstnieka, kurš nesen aizgāja mūžībā. Vairāk kārt bija izvirzīts Nobelprēmijai Jāna Kaplīnska apjomīgo eseju Ledus un Titāniks, no kuras nolasīšu dažus fragmentus no sākuma daļas. Rudens tuvojas. Laiks iepūst rudenī, teju nedzirdams. Tā ir tikpat kā skaņa, ko rada nakts tauriņa spārni. Viņš ir pa logu tīklas praugi ielīdz iekšā, un tagad riņķo ap spuldzi un manu galvu. Laukās visiem sienāšu. Vasaras sākums bija augsts, un to ilgi nebija. Bet tagad laiks turējies jauks, gandrīz divas nedēļas, un ties visiem kā katru gadu. Tas dar sāpes. Arī tā ir viena no laika plūduma balsīm, atgādinājums, ka dzīve ir īsa, ka darāmā ir trakot daudz. Vajag ātri pabeigt pāris rakstu, nolasīt ogas, naglot jumtu, ļaut zāli un strādniekiem atvest cementus. Laiks atgādina par sevi, par šīm balsīm, uz infra un ultraskaņas robežas, ko daudzi nemaz nedzird. Viena no šīm nepadarītajām lietām, ko vēlās vasaras sienāžu mocāts atmiņā, ir stāsts par Titāniju. Vasaras būtībā ir kaut kas kāpurisks, tās dzīve ir branga un rīga. Viss tikai aug, zied, augļojas, ēd un gremo, vai ļauj, lai to ēd un gremo. Tā neiedomājas, ka šī ēšana, augšana un ziedēšana nevar ilgi visu laiku turpināties, jānāk ir kādai pārvērtībai, pārvērtības pārvērtībai, transformācijai. Tā kā pārvērtība pienāk kāpuram, kas pametēšana, ielien kādā slēptā vietā un uzaudzē sev apkārt kūniņu, kuras aizsagā ar viņu notiek neprastas lietas. Vasaras transformācija pienāk tieši tāpat. Tā pienāk ar zirnekļu pavadieniem. Zirnekļu tīkliem, kur kļūst arvien vairāk. Zirnekļu tīkli ir visās malās. Tie savieno dažne dažādas lietas, piemēram, priedi un leikāni, divus lapeglus, es skārs aizlikt izskapu un lograni, tāpat jaunu bērziņu un jumtu skaidu grēdu. Tie parādās durvju, logu, vārtu un taku priekšā, itin kā gribēdami, lai mēs mazāk staigātu. Tā arī ir, ja ik pa zinām dārzi daciņas ar pārbilēm vai ieskaties klētī, kur neies dažas dienas bijis, zirnekļu pavadienu iepinis tev matos un liels traknis krusts zirneklis, kurš nav paspējis pamukt rāpjas tev par roku, diez vai pats zinādams kur. Pārsvarā mēs rakstām pēc plāna, zinām, ko gribam pateikt. Dzejolis, poēma, eseja vai stāsts ir miesas uzaudzēšana ap kauliem, kailas domas ieterpšana tēlos, piemēros pārvēršana par literatūru. Mans ceļš ir pretējs. Es sāku no tēliem, ainām, asociācijām un caur tām cenšos nonākt līdz domai, izpratnē. Iesākumā bija nevis vārds logos, bet ainas tēva. Logos skelets doma nāk pēc tam. Dzīve ir pirms dzīves jēgas. Varbūt tad dzīves jēga turpinās ilgāk par dzīvi. Dzīves jēga ir kā skelets, karks, kas saglabājas pēc dzīves. Un šī grāmata iznāks nākamgad Rakstnieku savienības izdotajā sērijā, kur izdod Baltijas asamblejas laureāta darbus.